Pamatīgas izmaiņas piedzīvo meža likums, kas lielā mērā nosaka, kā apsaimniekojam savu lielāko dabas bagātību un valsts kases galveno ienākumu avotu – mežu. Meža ciršana izraisījusi lielu sabiedrības viļņošanos un daudzi cer, ka līdz ar likuma grozījumiem saimnieciskā darbība kļūs mežam draudzīgāka. Deputāti grozījums grib pieņemt vēl šīs atlaistās saimas laikā. Atbildīgā saimas komisija tos rīt izskatīs otrajā lasījumā, bet šodien karstas diskusijas aizvadīja īpaša darba grupa. Par tajā spriesto vairāk stāst Judīta Čunka. Meža likumā ir 50 panti, bet darba grupā iesniegti 100 grozījumi. Diskusijas teivai par katru ierosinājumu un vārdu. Otriem lasījumam sagatavotajos grozījumos meža un meža zemes definīcijā vairs nav pieminēti mežam pieguļošie purvi. Tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās politikas komisijas deputāti spriež. Pieguļošie purvi nav klasisks mežs, un to nebūtu jāregulē meža likumam. Pastāv bažas, ka šie pieguļošie purvi varētu kaut kādā veidā tikt atsevināti, kas ir ļoti liels platības un kas ir risks, kas šobrīd, teiksim, ir jāizskata, ko atkal Ozolkungs norādīja, ka tas nav iespējams, bet mums tā kā mans bažas par šo normu dažādu interpretāciju un ka varētu iet uz to, ka viņi tā kā tiks atsevināti. Aizdomas, ka purvos iespējams kāds nodomājis sākt sūnu ieguvu vai citu saimniecisko darbību, zemkopības ministrija noraida. Darbību, ko drīkst un nedrīkst purvos, regulē zemes dzīļu likums, sugu un biotopu likums. Pilnīgi šobrīd neizprotams ir, kas notiks ar purviem nākotnē, un tas paliek zinām mērā deputāts izapziņas. Lielākās vārdu cīņas par mežu apsaimniekošanu un koku ciršanu. Arī liela daļa sabiedrības ir sašutusi par mežu izciršanu kailcirtē un blokcirtē, kad cērtot vienu masīvu blakus otram veidojas plaši klājumi. Nav jautājums par apjomiem vispār. Mēs izcērtam vēl joprojām nelielu daļu no pieauguma. Jautājums par to, kā viss šīs lietas ieplānot ainavā. Tad cirtīsim dziļāk mežā, lai gar ceļu neredz? Tā bija padomu laikā. Un visiem likās, ka meži necērt. Tas, kas uztrauc sabiedrību, ir strauja ainavas izmaiņas, un es domāju, ka tā ir tā lieta, pie kā ir jāpiestrādā arī tālāk, pie tā, kādā veidā atrast tās metodas, kādā veidā mežsaimniecisko darbu plānošanu, lai viņi būtu arī, teiksim, cilvēku izpratnē ainavai draudzīgāk. Varbūt ciršanas intensitāte nedaudz nokritīsies, bet veids, kā tas tiek darīts, kā plānots tiek šīs kailcirtes, absolūti šobrīd pašreizējie priešlikumi nekādā veidā neaplūko to. Tas nozīmē, ka Latvijas sabiedrībai būs jāsamierinās ar to, ko redz arī šodien, ja šāda meža likums šādiem grozījumiem tiks aplūkots rītdienas komisijas sēdē un pēc tam tiks virzīts uz saimā uz balsojumu, tad es gribētu teikt, ka nekas pēc būtības nemainīsies. Mežu īpašnieki piktojas, pārāk daudz tiek ņemts vērā sabiedrisko organizāciju viedoklis, turklāt neesot skaidrs, kas tās finansē. Mēs jau varam gribēt arī, teiksim, lai dabā mums būtu tikai pensionāri. Nē, ka mums nomirst cilvēks, tas liekas dabīgi. Ja? Kad simtsgadīgi koku nocērt, tas mums liekas ārprāts koku nocirt. Un tanī vietā, teiksim, ka bērni mums aug un iet bērndarzā, tas liekas normāli. Ja? Ka mēs audzinām jaunaudzes nocirsti meža vietā, tas mums liekas ai. No. Pēdējo 10 gadu laikā sabiedrība un mežs piedzīvojis būtiskas pārmaiņas. Tāpēc pareizāk būtu bijis mežu likumu rakstīt pilnīgi no jauna, tā uzskata mežu uzraugs. Likums ļoti daudz ko joprojām atstāja izlemt ministru kabinetam. Piemēram, meža ciršanas noteikumi, meža inventarizācijas noteikumi un tā tālāk var savu gandrīz visu, tāpat atmežošana. Šie trīs jautājumi ir faktiski tie svarīgākie. Kā jau mēs diskusijās dzirdējām, tad ministru kabineta noteikumi var diezgan būtiski uzlabot vai pasliktināt to situāciju, kādu pašreiz meža apsaimniekošanai. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.